Rakstnieku un tulkotāju Dzintara Sodama balvu par novatorismu literatūrā 2021. Gadā piešķirta rakstniecei Ivetai Trolikai par grāmatu Tūlīt paliks labāk. Grāmatas darbība daļai Nori Tikšķilē, kas ir autores dzimtā puse un stāsts par emociju pārbagāto pusaudžu laiku. Tas ir stāsts, kas risinās ap 2000. Gadiem, tas ir tas milēnijums. Tie ir pusaudži, tas ir mans laiks, kad es biju pusaudzi, tur ir tādi 15-16 gadīgi jaunieši. Un tas ir tā saucamais izaugšanas stāsts, kur meitene no savas mazās Ikšķilis, no savas mazās pilsētas, bet man arī ir vairākas lasītājas teikušas, ka viņas arī saskata sevi, lai gan viņas nav no Ikšķilis, ka viņas saskata sevi, tieši to pārcelšanās mirkli. Ivetu Troliku balvai virzījušas Ikšķilis vidusskolas skolotājs. Arī sveicē vidu Ivetas pirmā latviešu valodas un literatūras skolotāja. Mans nopelns, kā jebkura no skolotāja nopelns, nekad tu nezini, kas tev tur izveidosies. Un skolotājs savus darba augļus plūc ne jau nākamajā gadā, bet varbūt pēc pusmūža vai nezinu kad. Ja? Skolotāja RTV stāsta, Ivetas skolas gados bijusi klusa un smaidīga meitene, kurai to bijusi dzejas rakstīšana. Bet kā liela atklāsme lasot grāmatu, viņai esot pusauču gadu izaicinājumi. Protams, es trīs dienās izlasīju to grāmatu, bet mani šausmināja tas. Un tad, kad tas kulminācijas punkts notika Daugavā, pat pie Dambja, es tur dzīvoju, man tur mājas ar mazbērniem staigāju par to Dambja, es visu zinu. Ārprāts, kā viņa ir aprakstījusi. Es domāju, tepat šitā. Paldies Dievam, ka varone izdevās izglābties. Iveta Trolika atzīst, grāmatas aizstošana tikai viņas vecuma lasītājiem, kuri grāmatā rod arī savas laika liecības, bet tā uzrunājas arī mūsdienu pusaudžus. Man ir tāda ļoti mīļa mapīte, kurā man ir jaunieši no 9. Klases atsauksmes, kur skolotāja ir viņiem uzdevusi lasīt, un tad viņi bija izlasījuši, un visu tur tā godīgi, cits uzraksta, viņā bet divi muļķi, vispār neko nesaprat, tādā savā tiešumā un atklātībā, bet ir arī ļoti daudz tādi sirsnīgi vārdi, ka viņi saka, es nezināju, ka grāmatas var būt tik forši, vajadzēs pamēģināt izlasīt vēl kādu, pirms tam nelasīju, tagad sākšu lasīt, tā, ka man šķiet, ka tā grāmata ir vispār cilvēcīga, un viņa dar gan jaunākiem, gan vecākiem cilvēkiem. Latviešu rakstnieku un tulkotāja Dzintara Sodama vārdā nosaukto balvu 2013. Gadā dibināja Ikšķilis noda pašvaldība par novatorismu dzejā, prozā, dramaturģijā, kā arī par tulkojumiem latviešu valodā. Balvas ieguvēja vidū ir rakstnieks Jānis Rokpelns, Pēteris Draguns, Inga Ābele, Knuts Kojenieks un citi. Tradīcija pasniegt Sodama balvu pēc noda apvienošanas turpina Ogres noda pašvaldība. Dāce Siliņa, Edgars Sparāns, RTV.